ir šitas grozs. Labi, šitais. Nu, tad tu varēsi vienkārši jālikt. Vienīgais es aizvēršu.
Thank you.
permetā. Pasauc pusi.
Thank you.
Mēs tāds lielajā zālē arī es vēršu kaut kādu pišķiņu. Līdz cik izdarījums. Tā kā šitien, es kā organizātors, jau mēs gribētu, lai es dzīvēju dīzos un trešā spēlē. Neko. Bet mēs divām uzvarām fināls un vienu spēlē.